Rihards Novickis sevi uzskata par sistēmas arhitektu, kura darbā bez matemātiskajām zināšanām ir liela loma arī intuīcijai. Viņš ar komandu ne tikai programmē, bet arī pēta, kā elektroniskajās ierīcēs iegūt svara, izmēra un enerģijas patēriņa samazinājumu. Ja runām par programmatūras izstrādi kā tādu, nu, tur ir ļoti daudz intensīvi jādomā. Bet, ja salīdzinātu ar čipu izstrādi, tad čipu izstrāde varbūt ir vēl viena dimensija, kurā ir jādomā. Programmatūrā mēs varam skatīties uz kodu un saprast, kas notiks, kas kam seko pēc kārtas un tam līdzīgi. Bet čipu gadījumā, digitālu sistēmu gadījumā mums reāli jādomā pārēlē. Mums jāapzinās, ka visas lietas, ko mēs projektiem, ka viņas fiziski atrodas uz čipa, ka viņas patērē enerģiju, viņas uzkarst, un mēs reāli aprakstām algoritmu darbību līdz nanosekundžu līmenim, kas ir ļoti atšķirīgi no programmatūras, un tāpēc sanāk, ka to ir daudz grūtāk iemācīties. Lai iemācītos projektēt čipus, vajag vairāk laika, un lai projektēt digitālus čipus, vajag daudz laika. Lai iemācītos projektēt analogus čips, tas ir, piemēram, tāda kā Wi-Fi, vajag vēl vairāk laika. Ļoti daudz lietas, kas mums ir apkārt, mēs arī mācāmies no dabas, tāpat lidmašīnas vai pirmās lidmašīnas, jo mēs mācījāmies no putniem. Un neironu tīklu gadījumā tas ir ļoti līdzīgi. Īstenībā neirozinātnieki, biologi, viņi ir ļoti labi izpētījuši, kā strādā individuāls neirons. Viņi ir tā kā matemātiski, līdz matemātiskam, ķīmiskam līmenim, viņi ļoti labi saprot, kādi joni tur parādās, kāda aiziet, kā mainās spriegums. Tas viss ir zināms. Un tas, ko zinātnieki praktiski dara, un tagad jau to dara datorzinātnieki, paņem šos modeļus un tagad skatās, vai viņi var viņus aprakstīt matemātiski programmatūrā. Un tā ir, viņi to var izdarīt. 2022. Gadā Rihards aizstāvēja savu promocijas darbu par stereoredzes algoritmu izpēti un realizāciju heterogēnā iegultā sistēmā. Bet stereoredze atkal tieši tā, tas ir kaut kas, kas ir ņemts varbūt no cilvēka, tad sanāk, mums ir divas acis, un pateicoties tam, mēs varam noteikt attālu. Bet to pašu izrādās var izdarīt arī ar datoru un divām kamerām. Mums vajag novietot divas kameras blakām, vienu otrai, tāpēc, ka katra kamera redz attēlu mazliet citādāk. Mums tagad ir tikai jāatrod tie paši punkti tavos attēlos. Un jo viņi ir vairāk nobīdīti, tas nozīmē, ka kaut kas ir ļoti tūl. Un pie tām es arī biju strādājis savā promocijas darbā. Es tieši šos algoritmus pātrināju. Man ir tas gods bijis institūtā strādāt ļoti daudzos startotiskos pētniecības projektos, un tā pirmkārt ir privilēģija. Sanāk, tev ir iespēja satikt zinātnieks, nopietnas speciālistus no visas Eiropas un pat pasaules, un tu vienmēr kaut ko jaunu iemācies. Rihārda aizraušanās ir mūzika, un viņš jau vairākus gadus spēlē saksofonu. No sākumā es spēlēju tā sev. Tad bija viens koncerts, es izdzirdēju Oskaru Petrauski, tas ir mūsu saksofonists, ļoti forši viņu spēlē. Un tas apgriez manu dzīvi otrādi. Tad es katru brīvo brīdi centos spēlēt un sapratu, ka tas īstenībā ir noslēpums. Ja tu gribi kaut ko labi darīt dzīvē, tu vienkārši ar to jānodarbojas visu laiku. Man liekas, ir ļoti daudz lietas dzīvē, kas ir ļoti līdzīgas mūzikai. Tāpat pētniecība īstenībā arī daudz līdzīgāk mūzikai, nekā varētu šķist.